Patīkāju jūs, kurš tā saskārtušies ar tādām zonām. Bet ņemot vērā to, ka tomēr mums šovakar ir izrāde par mīlestību. Kur ir mīlestība, tur ir pārpratumi, kur ir karsti, tur kādreiz sanāk arī pasmieties. Bet man tomēr ir tāds maziņš jautājumiņš. Varbūt var pacelt roku tie vīri, kas ir pildinājuši savu. Vasarai ir laba tava vasarai, vasarā būs dzīve jauka vasarā, bites ceps no roža trauka vasarā. Vasarā, kad tums ir kritīs vasarā, cenis priedē neglasītīs vasarā. Atceros, tā kā es Aulītānos dzīvoju, tur to pirmo lāgu, nē, pagaidu, otru, nu, tur desmit tāda pat ar putra bija, tur vēl bija tas te, nu, kā viņu sauc, nu, tas, vienādīgi, nu, tas ir to kleino kāju, nu, kā esi sauc? Arī aizgāju! Jā, vasaras vidu, nebūtu grābekļi kā tu, un aizgāju. Redz, nu, kluži kā mēs tagad. Bet mēs esam trīs, jā. Kopā ar augti četri, un barā aizvien drusāk. Un vai viņas tur būs vainīgs pasargi? Dievs! Piena mašiņa! Vai Dievs! Tad šitais centrpūķis man gan pētīgo svētīgu tam pienam kolā. Pētējo kreipa lai. Tā liekas, ka tu tajos aizvar laukos gribi palikt. Nu, Nu taisnība jau vien būs kopā ar tevi runā. Ar ko par mani runā? Ej, vien atpakaļ uz pļavu! Nē, ko par mani runā? Man ir jāsina! Mārtiņš, lakstojas ap Mariju nauci. Tu ap veco lavīzi! Ko? Heis! Es ap veco! Kas to būtu domājis? A tā lāka putkapīja. Uzšķiklo ir vienādīgi, man vienreiz vēl ir feina glazētpīja pie mums. Ievāk, ir izskrita vienreiz no sovēm uz kūleni. Nesaprīks! Pār tevis arī varu ko pastāstīt, ko es pats... Ko to pats? Ko? Cipēkas! Ā, pūtēlē! Vai tad diviem tā šķirības gribējāt noteikt? Redz mani nākam un aizries cilvēku! Tas tā kalpurā un ciet. Kas tas vēl ir par šmuktie? Tauks asars. Viņš tā rūkt apraudājās, kad apņēmās un aiz ar laukiem aiziet. Tad tu apsacīsi gan taukši. Šai raibā vasarā, mēs šodien ceļam dūmi, ai rasa, rasa, zā. Vēl vakar teicām nieki, mēs šodien sakam nē, un topam dūmi nieki, šai šaurā šuplādē. Tu vēlinām un asi, un ķīrojam kries, mēs topam nāši asi, kas atmenis pēc iesmenis. Tu vēlinām un asi, un ķīrojam kries, mēs topam nāši asi, kas atmenis pēc Rojam gries, mēs topam nāži asi, kas atmanis per gries. Ai rasa, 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 ai rasa, rasa, sā. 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 Ha! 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 Ha!
skaties, nu mā. Sēd, nu tagad esmu rūgans. Nu par ko tā visā nesēdēt? Nav jau visā no tiem gadiem laukā. Kad nocītu bārdu, tad tik redzētu, kas priš vīru nabū. Nu skaties, ka tev pašai nesagribētos vēl viņu iegāt no sevi ar saimnieka mājās. Var iegāt? Ko par mani? Jā, man jau jāgādā, lai mēs tik pie vīru, bet tu gan man. Man kad tikai tā uši neieskaties. O, jā, es jau pats vēl tā kā bīstos, vei. Abas, ar mātiņu lakstojoties. Es jau pēdējā laikā manī pičuks labs greizs vien ir. Un šodien tam maisam gals rāds piķerīts. Es jau gadu man stāstītu. Kas pa galas? Kas ir nosakti mani papīri? Rīkti! Bet kā? Ko tu viņi slinki? Skapis uzlaus? Grāmatā, dziesmu grāmatā, skapī pie dziesmas kukses uz tevi. Un tagad nav ni papīru, ni kā dziesma vien paliku. Draugs, paliec no mas rusiņ vēl tepat, Matī. Nu, Mārķis, gribu! Nu, par ko gribēt beigt? Es? Es vārdarbības neciešu. Jūs varat mani pārmeklēt izsvārku vilknos, bet ja nekā neatradīsiet, es saku... Cepurē! Cepurē! Jā!